Re! Viss ēters ir te! Rīgas doma pati likvidējusi visus šķēršļus tās atlaišanai. Šorīt kvorum trūkuma dēļ nenotika jau trešā domas sēde, tā radot tiesisku pamatu atlaišanai. 23 deputāti nav kvorumā, ar šo es atzīstu trešo sēdi pēc kārtas par nenotikušo. Paldies! Kā jau bija paredzēts, arī šorīt sēdē nepiedalījās neviens opozīcijas spēku pārstāvošs domnieks, kā arī daļa no partijas gods kalpot Rīgai deputātiem. Tāpēc Rīgas domas priekšsēdētājs paziņoja, ka kvoruma trūkuma dēļ sēde nenotiks. Saskaņā ar likumu, trīs pēc kārtas nenotikušas sēdes ir viens no iemesliem, kas saimes deputātiem dod iespēju lemt par konkrētās pašvaldības domas atlaišanu. Šis ir labs notikums, jo Rīgai tas bija vajadzīgs. Šī doma jau sen bija jālaiž vaļā, un šobrīd ir radies formālais pamats to izdarīt. Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrs paziņojas, ka ministrija rosinās papildināt esošo Rīgas domas atlaišanas likuma projektu. Burovi ieskatā, ja pašreizējais sasaukums nav spējīgs pieņemt pašvaldības nākamā gada budžetu, domei ir jāvirzās uz ārkārtas vēlēšanām. Domas ārkārtas vēlēšanas varētu notikt aprīļa beigās.